Latvija un Igaunija ir nevien kaimiņi, bet arī cieši draugi. Mūsu valstis ir cieši samiedrotās cīņā pret Krievijas imperialismu un agresiju, un pašlaik svaru kausos ir likts ne tikai Ukrainas liktenis, bet arī nākotnes drošība. Tā šodien uzrunājot Saeimas deputātus uzsvēra Igaunijas prezidents Alārs Kāris. Igaunijas prezidents arī sacīja, ka nepieciešami ātrāki transporta savienojumi starp Latviju un Igauniju. Tā piemēram, lai ar vilcienu dotos no Rīgas uz Tallinu, ceļā jāpavada vismaz 10 stundu. Neticami, taču agrāk daži savienojumi bija ātrāki nekā šodien. Turklāt tad pasažieriem nebija jāizkāpj ārā uz robežas mūsu kopīgajā robežpilsētā Valkā-Valgā un jāgaida jauns vilciens, kas šajā dienā varbūt arī neatnāks. Dārgie draugi, Rail Baltica nav tālu no dzīves ekskluzīva vērtība. Tā ir acīm redzama nepieciešamība, lai savienotu reģionu no Polijas līdz Somijai. Tam būs laiku un naudu ietaupoša ietekme. Kāris uzrunā arī pauda, ka apsveicams ir Latvijas nesenais lēmums atjaunot obligāto militāro dienestu, kas neapšaubām vēl vairāk nodrošinās Latvijas valsts aizsardzību ar lielāku rezervistu armiju un plašāku pilsoņu iesaisti.